Re, viss ēters ir te! Saimes un pašvaldību darbā no 15. novembra varēs piedalīties tikai tie deputāti, kuri varēs uzrādīt COVID-19 certifikātu par vakcināciju vai izslimošanu. Deputātiem, kuri nebūs tiesīgi piedalīties saimes darbā, tiks pārtraukta mēneša algas un kompensācijas izmaksa, bet pašvaldību deputātiem varēs apturēt pilnvaras. Turpina Madara Līcīte. Sākotnēji bija paredzēts, ka likums attieksies tikai uz saimes deputātiem, bet gatavojot to izskatīšanai galīgajā lasījumā, tika atbalstīts priekšlikums par pienākumu vakcinēties noteikti arī pašvaldību deputātiem. Uzrādīt sadarbspējīgu vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu sabiedrības iegūmums ir daudz lielāks nekā deputātam noteiktais ierobežojums. Opozīcijas deputāti pirmā lasījuma laikā protestēja pret jauno likumu, bet izskatot to galīgajā lasījumā daudz diskusiju nebija. Šis ir kauna traips uz 13. saimu. No 15. novembra saimā strādāt varēs, tai skaitā attālināti, tikai deputāti ar COVID-19 certifikātu. Darbā varēs piedalīties arī deputāti ar Kliniskās universitātes slimnīcas speciālista vai konsīlija atzinumu par vakcinācijas atlikšanu uz noteiktu laiku un negatīvu testu. Deputātam, kurš nav tiesīgs piedalīties saimas darbā, tiks pārtraukta mēneša algas un kompensācijas izmaksa. Tā tiks atjaunot ar dienu, kad saimas deputāts varēs uzrādīt certifikātu. Savukārt pašvaldībās deputātu pilnvaras tiks apturētas ar attiecīgu domas lēmumu. Uz deputātu pilnvaru apturēšanas laiku viņa vietā stāsies nākamais kandidāts, kurš ieguvis certifikātu. Domnieku pilnvaras varēs atjaunot pēc certifikāta saņemšanas.